Pie ministru kabineta ēkas šodien notiks pikets pret Krievijas preču importu un tranzītu caur Latviju. Piketa mērķis esot vērst uzmanību uz nepieļaujamo situāciju, ka jau gandrīz divus gadus pēc pilna apmēra Krievijas iebrukuma Ukrainā valsts joprojām ļauj uzņēmumiem uzturēt ekonomiskās saites ar šo agresoru valsti un tādējādi nodrošināt naudas plūsmu tās militārajai mašīnai. Par aktuālajiem tematiem šorīt uz interviju esam aicinājuši ekonomikas ministru Viktoru Valaini. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs tieši runājam par šodien gaidāmo piketu, vai būsiet pie piketa dalībniekiem? Nu, šodien mums ir paredzēta valdības sēde un noteikti arī sanāks arī aprunāties piketa dalībniekiem. Un, es no savas puses pilnībā atbalstu šo piketa dalībnieku šo vēlmi ierobežot šo tirdzniecību ar Krieviju, Baltkrieviju. Un manā ieskatā tas jādara maksimāli efektīvi, lai pēc iespējas lielāku efektu sasniedz šādas darbības. Bet kādēļ tad jūsuprāt nav līdz šim tas izdarīts? Nu, es domāju, ka mēs šajā valdībā esam ļoti aktīvi par to sākuši arī runāt. Un tas nav noticies tikai tagad kaut kad pēdējā mēnesī. Tas jau sācies jau diezgan laicīgi. Tas bija divas nedēļas pēc valdības apstiprināšanas, ka mēs par šiem jautājumiem sākām runāt un cits starpā. Šodien Briselē notiek zemkopības ministru sanāksme, kur atkārtoti zemkopības ministrs Armans Krauze uzrunās Eiropas Savienības zemkopības ministru aizsnotas kopēju nostāju attiecībā uz Krievijas graudu importu. Un mēs šobrīd mēģinām panākt maksimālu efektu, lai no šīm darbībām būtu efekts pēc būtības, nevis tikai pieņems lēmums kaut kādu veidu ierobežojumu šeit attiecībā tikai uz Latviju, kuru esot Eiropas vienotajā tirgu, diezgan veikli varēs apiet un būs. Nu, bet ja mēs saslēdzamies kopā ar Igauniju, Lietuvu, Poliju, ķim reģionu valstīm, ar kuriem tas tranzīts nāk. Tieši tas arī šobrīd notiekās. Tieši tas arī šobrīd notiek. Notiek arī satiksmes ministru diskusijas, kas notikās pagājušās nedēļas nogalē, kur mēģina vienoties par kopīgu vienotu pieeju šajā jautājumā. Notiek sarunas vakardien, bija sarunas zemkopības trīs Baltijas valsts zemkopības ministriem, un mēs domājam par to, kādā veidā aizsargāt Eiropas vienoto tirgu. Mēs esam Eiropas vienotajā tirgu attiecībā uz graudiem, mēs esam eksportētāji, mēs pārdodam šos graudus, mēs esam pašpietiekami, mums nevajag vest iekšā vēl Krievijas importu. Diemžēl tas notiekās Eiropas Savienībā diezgan lielos apjomos, un mēs piedāvājam šīs diskusijas mainīt. Un ja mēs skatāmies iepriekšējo divu gadu vēsturi, tad šobrīd ir tieši Latvijas ministri ir tie, kas pirmie sākuši vispār par to runāt. Iepriekš to šīs tēmas vispār nav bijušas dienas kārtībā, šobrīd viņas ir. Un te ir jautājums ne tikai Latvijas politiķiem, bet arī Eiropas politiķiem, arī latviešu politiķiem, kas ir Eiropā un ir sev deklamē kā ietekmīgas politiķis, arī ir aicinājums pievienoties un palīdzēt panākt šo kopējo Eiropas nostāju, lai šie te rosinājumi, šīs te jaunās sankcijas panāktu maksimālu efektu. Bet es tad tā arī nesaprotu. Ir tad mēs gaidīsim Eiropas Savienības kopējo nostāju, vai mēs tomēr ar saviem kaimiņiem esam gatavi atsevišķi arī rīkot? Mēs šobrīd arī taiskaitā kopā ar kaimiņiem cīnāmies par Eiropas kopējo nostāju, lai šīs sankcijas sasniegtu maksimālu mērķi. Ja pirms kāda laika, piemēram, šobrīd šīs diskusijas, kas ir par šo pašu dabas gāzes importu, ja pirms kāda laika tas likās neiespējami, ka tas nekad nenotiksies, lūdzu, šobrīd ir pieņemta 12. Sankciju paketa, kur tas ir iekļauts iekšā. Šobrīd uzņēmējiem dots laiks, lai pārtrauktu šī produktu importu. Jā, un es pilnībā ticu, ka attiecībā uz graudiem, ja mēs strādāsim visos līmeņos neatlaidīgi, ja mēs neaiziesim šo ļoti vilinošo lēmumu pieņemt pašiem individuālu lēmumu, uzskatīt, ka tā problēma ir atrisināta. Piedodiet, es uzskatu, ka tā problēma ne tu nebūs atrisināta. Mēs nebūsim sasnieguši nekādu mērķi, izņemot kaut kādu sevis apmierināšanu, ka redz, mēs neiepērkam, kaut gan skaidri zināsim visi, ka tā preci ienāks ar citām valstīm atpakaļ mūsu tirgo, un tā ir tā realitāte. Un tāpēc man gribās, lai šis lēmums ir visaptverošs Eiropas vienotā tirgus lēmums, un mums ir jāpacīnās. Manuprāt, šobrīd mēs vēl šo cīņu esam tikai uzsākuši, un es negribētu padoties šajā brīdī. Labi. Kolēģi no de facto raidījuma vēstīja, Latvijā pērn tiešām strauji audzis naftas gāzes imports no Krievijas. Nu, valdība gan tagad tiešām aicina Latvijas uzņēmumus pēc iespējas ātrāk izbeigt Krievijas naftas gāzes importu. Bet vai nav tā, ka politiķi ar šādu paziņojumu tomēr tikai pakrata pirkstu, labi zinot, ka gada izskaņā tāpat tas būs aizliegts? Šis ir ļoti spilgts piemērs tam, kad arī jūsu paši kolēģi minētajā raidījumā arī uzņēmējiem, kas tirgo dabas gāzi,
bija grūtībām bija atbildēts jautājumu, vai tiešām viņi neimportē Krievijas gāzi, jo viņi importē no Eiropas Savienības uzņēmumiem, viņi neimportē no Krievijas un te atbildēt godīgi, vai tiešām tur nav tā dabas gāze arī no Krievijas, tajos uzņēmumos, no kuriem viņi Eiropā importē, īsti godīgi nevar atbildēt. Tajā brīdī, kad stāsies spēkā šī sankcija pakete, tad pilnīgi noteikti mēs varēsim droši sirdi teikt, ka Latvijā nav Krievijas šī te naftas gāze, un tad šis mērķis tiks sasniegts, un šis piemērs ļoti spilgti arī parāda to, ka Eiropas Savienībai jādarbojās ir vienot. Protams, ikvienam uzņēmumam šobrīd ir pienākums izpildītās līguma saistības, kas viņiem jau varbūt iepriekš ir noslēgts, bet es domāju, ka skaidrojums tam, kad ir šis te pieaugums bijis tik liels, ir mazāk ar šo te sankciju politiku skaidrojums, kā drīzāk ar atsevišķām akcijas nodokļu likmēm šiem tad dabas produktiem. Tad gāzē ir pilnīgi cita un šim te naftas gāzē ir pilnīgi cita un viņi vienkārši ir konkurētspējīgāka tirgu. Un tas ir jautājums, kuru tomēr būtu jādomā attiecībā uz nodokļu politikas izstrādi. Kur būtu jāsalāgo šīs te dabas gāzes akcijas cenas manā ieskatā. Par naftas rezervēm runājot, tad Latvija pakāpeniski vairāku gadu laikā ir apņēmusies mainīt sistēmu, kā tiek glabāts valsts naftas rezerves, ko izmantot ārkārtas situāciju laikā. Cik lielas tad pat labāk šobrīd ir mūsu naftas rezervas? Mēs šobrīd esam iepirkuši, mums nu pat kā noslēgušās pārsūdzības, mēs esam tiesīgi slēgt līgumus un pas esvaru tūlīt noslēgs līgumu par 30% no nepieciešamā apjoma, kur būs, tā teikt, vēl pēc vecās kārtības uz šīm te biļetēm, tātad uz iespēju iegādāties degvielu tad, kad krīzes brīdī ienāks, tā ir tā vecā kārtība, bet paralēli šajā vecajā kārtībai mēs šobrīd uzsākam darbu pie jaunu iepirkumu, ka mēs 20% no nepieciešamā apjoma iegādāsimies savā īpašumā jau šogad, un pie Finanšu ministrijas mēs ejam ar aicinājumu, lai šo plānu, kas ir 5 gadu laikā iepirkt visu nepieciešamo degvielu valsts īpašumā, varētu īstenot nākamajā gadā un iepirkt nevis vēl papildus 20, bet visus 80% nopirkt jau nākamgad, lai mums jau nākamajā gadā būtu pilnībā visas naftas rezerves glabātos Latvijā un būtu pilnībā nodrošināt mēs ar šo te vajadzību. Un degvielas cenas patērētājiem kāds ietekmēs? Nu, šobrīd mēs jau redzam to, ka, manuprāt, šis pīķis ir tieši šajā gadā. Un šajā gadā kārtība, kuru mēs izvēlējāmies, patiesībā ir cenu ziņā nekas nemainās. Ja mēs būtu saglabājuši veco kārtību, tad iedzīvotājiem degvielas cena būtu aptuveni ap 7 eiro centiem. Šīs piemaksājums, ko viņi piemaksā par šīm degvielas rezervu glabāšanām, šajā gadā mums ir 5 centi jāmaksā par veco sistēmu un 2 centi par jauno sistēmas ieviešanu. Principā iedzīvotājiem pēc būtības nekas nemainās šajā pārējais periodā, bet ja mēs nākamajā gadā jau iepirksim daudz lielāku apjomu, kas būs mūsu paši īpašumā, mēs esam ļoti pārliecināti, ka šī cena samazināsies būtiski, tas varētu nonākt līdz 1-2 centiem, jo šī vecā sistēma, viņa ir ārkārtīgi dārga bija, tas ir, mēs maksājām vienkārši par iespēju vajadzības gadījumā iepirkt degvielu, ja mums tāda situācija notiktos par to cenu, kas tajā dienā būs. Ja tajā dienā degviela maksātu 4 eiro, mēs būtu spiesti maksātos 4 eiro. Daudz labāk, ka tā degviela glabājās mūsu valsts īpašumā, Latvijā, dažādās vietās, un tad, kad mums viņu vajag, mēs viņu var brīvi izmantot, un mēs jau par to esam visi samaksājuši. Valdības rīcības plāns un ekonomikas ministrija kontekstā ar to, kas ir tiešām izceļams ekonomikas stimulēšanai, uzlabošanai, konkurētspējas kontekstā, runāts arī par to, ka ir izstrādāta priekšlikuma birokrātijas mazināšanai tieši nekustamā īpašuma attīstības jomā. Kas ir tie, nu, piemēram, 2-3 priekšlikumi konkrēti? Kas tad ir iekļauts šajā jautājumā? Nu, mēs pilnībā mainām pieeju būvniecības procesam. Tie būs 62 priekšlikumi, kurus mēs jau esam prezentējuši valdības partneriem. Viens konkrēts priekšlikums. Un, nu, piemēram, par būvniecības iecerēm to apspriešanu un par to, kādā veidā, kā mēs panākam šī procesa
ilgspēju un paredzamību. Mēs vienā plānošanas procesā nosakam to, ka šeit ir industriālā teritorija, uzņēmējs nopērk tur zemi un plāno tur būvēt rūpnīcu. Bez tam nākamajam plānošanas dokumentam jābūt tādiem, kas paskaidro, kādā veidā viņš to var īstenot. Nevis tā, ka trešajā līmenī, ka viņš jau tais ietekmes vidi novērtēja, viņam pasaka, nē, tomēr šeit rūpnīca nedrīkst būvēt. Un, diemžēl, šāda te sistēma viņa ļoti parocīga dažādiem nepārāk godprātīgiem uzņēmējiem, kuri var viņu izmantot dažādas vājās vietas, iesaistīt iedzīvotājus, neiesaistīt iedzīvotājus, apiet viņus, bet investoriem, kas tiešām godprātīgi paļaujas dokumentu ticamību. Tā sistēma ir pirmkārt viņa ir grūti paredzama un viņa ir arī laikietilpīga. Mēs paredzam to, ka mēs minimālajā apjomā vismaz pa 30% samazināsim būvniecības šos termiņus, bet faktiski jau runājot ar uzņēmējiem, mēs redzam to, ka pēc šo visu dokumentu apstiprināšanas līdz pat 70% varētu samazināt laiks, ko uzņēmējs pavada no ieceres līdz realizācijai. Tā kā, manuprāt, ļoti gaidīts un uzņēmējs ja ministoriem atbalstīs likumprojektu paketa, kura cita starpā ļoti būtisks uzsvars ir katru iniciatīvu. Mēs esam arī skatījušies no drošības viedokļa, lai nepasliktinātos drošības prasības to īstenošanā. Jā, nu tikmēr uzņēmēji nu skaidrs ilgāku laiku jau aktualizē par darba rokām šo jautājumu, par kvalificētu darba spēku pietiekamību. Un tur tā neizpratni no uzņēmējiem par valdības rīcības plānā paredzēto jauno darba vietu radīšanu. Jūs pats arī sakāt, ka gribat sakārtot šo viestrādnieku pieņemšanas reģistrēšanās sistēmu, jo bieži viņi tieši reģistrējas kaimiņu valstīs un tur arī maksā nodokļus, tad par kādām darba vietām šajā rīcības plānā jaunām tiek minēts? Nu, es domāju, ka rīcības plānā nav nekas ārkārtējs ielikts iekšā. Tās darba vietas, kas tur ir minētas, tās minētas uz atsevišķām programmām. Vienam, piemēram, programmā, kur mēs plānojam radīt jaunas inovatīvas zaļus produktus, ja? Tātad jaunu produktu izstrādē mēs paredzam 500-300 jaunas darba vietas, kas nav nekas sevišķi. Pieņemsim to pašu, ja mēs paskatāmies Lijā pagājušajā gadā piesaistīto investīciju apjomu, kas Lijā atnācis Latvijā ieguldīts tie reāli 618,9 miljonu eiro, kas ir reāli tātad šis plāns, kas bija ir izpildīts un ir radīts. Kas ir šī gada plāns? Un ir radītas 2513 darba vietas. Šī gada plāns ir plus 10%, tad mums ir jāpārspēj iepriekšējā gada rezultātus un jāuzrāda vēl vairāk kā 700 miljonu eiro investīcijas. Jā, un būs jauns Lijā vadītājs. Un es domāju, ka tas būs es domāju tuvāko mēnešu jautājums. Es ikreiz kā satiek valsts kanclēras direktoru, es viņam uzdot tieši to pašu jautājumu. Jo, bet ir arī rekordliels pieteikumu skaits, vairāk kā 50 dalībnieki, bet mēs ejam ļoti ātri uz priekšu ar jauniem inovatīviem risinājumiem. Piemēram, šodien valdībā mēs atbalstīsim likumu inovatīvās uzņēmējdarbības un prioritāro projektu atbalsta likums, kas dos iespēju gan šie te zaļie koridori uzņēmējiem. Šobrīd mēs runājam tikai par uzņēmējiem, kas ir investori, kuriem tiek piedāvāts zaļais koridors. Mēs ejam soli tālāk. Mēs piedāvāsim arī eksportētājiem, kuri eksportē virs 5 miljoniem, arī izmantot visa zaļā koridora priekšrocības. Mēs piedāvāsim to, ka likumā var būt atrunas uz likumu neievērošanu, piemēram, gadījumos, ja mēs gribam izveidot kādu smilškasti, tad varētu būt atsevišķi likuma regulējumu uzņēmējiem, kas grib kādu inovatīvu produktu Latvijā notestēt, un tas būtu likumdošanas piemērošana vietā un laikā. Nu, piemēram, ja mēs gribam bezpilota automašīnas notestēt Latvijā, tad attiecībā uz šiem šādu te biznesa nišu mēs varam noteikt konkrētā vietā, konkrētā laika periodā. Atsevišķi pieeja, mēs liekam šo te inovatīvo projektu likumu virzam uz priekšu, lai mēs varētu kļūt ātrāk un elastīgāki investoru apkalpošanā. Tā kā, bet ne tikai investori, bet arī palīdzēt eksportētājiem. Tā kā mēs ejam uz priekšu, un es neredzu šeit no šīm te, kas valdības rīcības plānā, te nav nekas pārāk ambiciozs, un es esmu pārliecināts, ka mēs kopīgi strādājot visu šo ne tikai izpildīsim, bet arī sastādīsim labākus rezultātus. Sarunas noslēgumā vēl arī par uzņēmējiem, tā teikt, runājot par Šleseru organizēto deputātu braucienu uz Ķīnu, jo tur arī tātad uzņēmēji piedalās kādu pienesumu šādai vizītei Ķīnā jūs saskatāt. Jūs kā ministrs, ko jūs gaidāt no šīs vizītes? Nu, man, es domāju, ka būs interesanti uzklausīt, kad šie kolēģi atgriezīsies un tad arī varēs nospraust kaut kādus vērtējums rezultātus šajā brīdī, protams,
man arī nepārāk pārliecina tas, kādā veidā vispār šī vizija tikusi ir organizēta. Manuprāt, tur tāds ļoti grūti izskaidrojams darbības ir bijušas, gan jau parlaments tik skaidrībā, kas tur ir bijis. Katrā ziņā, manuprāt, attiecībā Ķīnu arī ir jābūt šeit, jāiekļojās Eiropas Savienības vienotajā nostājā. Un mums arī attiecībā pret Ķīnu, protams, mēs konstruktīvi sadarbojamies, bet ir jāpatur prātā tomēr tas, kāda ir Ķīnas ģeopolitiskā situācija šobrīd un ka viņi tomēr nav nosodījuši Krievijas iebrukumu Ukrainā. Un tas, manuprāt, ir tas, kas arī Ainaram Šlesteram jāpatur prātā ir brīdī, ka viņš dodās. Un es domāju, ka šie jautājumi noteikti tiks arī apspriest ceturtdien ārpolitikas debatēs Saeimā, kur noteikti paudīs viedokus. Šajā brīdī man grūti iedomāties, kāds būtu reālais pienesums no šīs te vizītes, kad deputāti vienkārši aizbrauc. Es domāju, tā vairāk bija kā ekskursija, nekā reāls pievienotā vērtība. Varbūt, kā jau te kolēģi bija minējuši, vienu otru uzņēmēju lobijas, jā. Bet cik man zināms, tu uzņēmēja delegācija bija patstāvīgā braucienā un grūti uzņēmējiem būtu kaut ko pārmest. Nu redzēsim, atbildes par šo sagaida vairāk samatpersonas arī jūs, kā minējāt. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.